Arī šonakt daudz vietu Latvijā turpināsies ilgstoši lietus un visticamāk daudzus arī rīt no rīta pārsteigs milzīgas peļķes vietās, kur tām teorētiski nevajadzētu būt. Šorīt pamatīgs satiksmes haoss bija daudz vietu galvaspilsētā. Viena no šādām vietām bija arī par zelta tiltu dēvētā dienvidu tilta nobrauktuve. Tur piespiedu kārtā apstājās neviens viena autobraucējs. Daudz bija spiesti brist dubļainajā ūdenī, lai meklētu norauto numura zīmi, bet citi gaidīja, kad atkal varēs iedarbināt savu spēkrata motoru. Rīgas doma uzdevu satiksmes departamentam atrisināt situāciju, taču pret dārgā tilta būvniekiem negrasās vērsties. Stāsta Aika Ince. Tā šodien izskatījās Rīgā dienu tilta nobrauktuve Pārdaugavas pusē. Brīžiem vairāk, brīžiem mazāk, bet pamatīga dubļu zampa skalojās visā brauktuves platumā. Daudz pēc tās pārvarēšanas ceļu pārtrauca, ūdenī palika numura zīmes. Es otru dienu pēc kārtas pazaudēju numuru, un tas, kad 70 eiro jāmaksā par numuru, iegādi jaunu, nu, kaut kā stulbi katru dienu maksā. Ko jūs Rīgas domē gribētu pajautāt par šo tiltu? Nu, es nezinu. Jauna celtne, bet kaut kā nesdarbojas. Es jau viņam zvanīju 2 stundas atpakaļ, teicu, lai noslēdz. Viņi joprojām nav noslēguši. Policisti uz notikuma vietu gan atbrauca. Zem lietus sarga apsakoja notikuma vietu, bet nobrauktuvi neslēdza. Tāpēc mašīnas turpināja braukt un numuri zud atkal. Jums paveicās? Jā, man atrada citi, pats pat nemeklēju. Kā jums patīk dienvidu tilts šitām visām? Ļoti labs šodien ir. Noveicās, tikko apstājos un uzreiz dabūju. Kā jūs vērtējat to, ka dienvidu tilts, kas ir tikko uzcelta celtni, ir šāds? Nu, noteikti ūdeņiem jābūt normāliem, nevar jau tā. Tas ir absurds, jauns tilts un šitā situācija. Nelaime vieno, vienam atrodas tik nepieciešamie vādi citam virva vilkšanai, un pamazām apklusušos motorus izdodas atkal iedarbināt. Domas atbildīgās komitejas vadītājs vaino apstākļus kopā. Naktī un šorīt nolījusi gandrīz puse mēneša normas, bet sūknis, kam ūdens jāsūknē, nedarbojies, jo pārtrūkusi elektrības padeve. Tiesa autovadītāji uzsver, ka nobrauktuve lietus laikā pārplūst regulāri. Piekrita objekts ir jauns un, principā, tā vietā arī pirms objekta izbūves bija, teiksim, mūsu redzes loka kā viena problematiskam vietam. Jā, līdz ar to, es domāju, ka pievērsim visu pūles, lai to situāciju nokārtotu. Gribu tas, protams, atvainoties rīdziniekiem par to, ka viņi kāvēja laiku un daži varbūt nedaudz sabāja ar mašīnas, jā, bet, nu, diemžēl šobrīd tā ir tīri, teiksim, to apsliktu sakrītību, teiksim tā. Tā nav būvnieku atbildība? Nu, faktiski viņi nodauda to objektu, ja, un es gaidu no departamenta skaidrāko vīziju, ja, kāpēc tas notika un galvenais, ko mums jādara, lai tas nenotiktu arī turpmāk. Par spīti garantijas termiņam pret tilta būvniekiem ne satiksmes komiteja, ne satiksmes departaments vērsties negrasās. Spēcīga lietus laikā Rīgas notekūdeņu sistēma, kas sen nav pārbūvēta, netiek galā ar lielo ūdens masu. Ielas un ietves pārplūst. Bet dienvidu tilts ir salīdzinoši jauna būve ar ļoti lielām izmaksām. Projektēšana un būvniecība kopumā izmaksāja 300 miljonus latu. Būvnieki to pamatoja ar faktu, ka tilts ir sarežģīta inženiertehniska būve. Panorāmas arhīvu gan liecina, ka tilts ir bīstams arī ziemā. Piemēram, pirms 2 gadiem vienai no brauktuvēm strauji aplidojot, 1,5 stundas laikā uz dienu tilta notika 25 auto sadursmes. Aika Ince, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.